Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam 2. Mozes grāmatā, 1. Nodaļā, kur no 1. Panta ir tā rakstīts. Šie ir Izraēla dēlu vārdi, kuri kopā ar Jēkabu atnāca uz Ēģipti, tie atnāca katrs ar savu namu. Rūbens, Šimons, Levī un Jūda, Jišahars, Zebulūns, Benjāmins, Dāns un Naftalī, Gāds un Ašērs. Visi ļaudis kopā, kas nākuši no Jēkaba gurniem, bija 70. Jāzebs mita Ēģiptē. Tad nomira Jāzebs un visi viņa brāļi un visa tā paudze. Un Izraēla dēli augļojās, auga skaitā un vairojās, kļuva jo stipri daudzuma daudzumā un piepildīja visu zemi. Un Ēģiptē pie varas nāca jauns ķēniņš, kurš nezināja par Jāzepu. Viņš teica savai tautai, redzi, Izraēla dēlu ļaužu ir daudz, un tie ir spēcīgāki par mums. Rīkosimies gudri pret viņiem, kamēr tie nav savairojušies, jo, ja gadīsies karš, viņi apvienosies ar mūsu ienaidniekiem, cīnīsies ar mums, un tad aizies no šīs zemes. Un viņi iecēla pār tiem vagarus, lai apspiestu viņus ar klaušām, un tie cēla faraonam noviktavu pilsētas, Pitomu un Rāmsēsu. Bet jo vairāk viņus apspieda, jo tie vairojās, gāja plašumā, no Izraēla dēliem baidījās. Un Ēģiptieši nelietīgi paverdzināja Izraēla dēls, un darīja viņu dzīvi rūktu ar smagu darbu, lika tiem mīcīt māls, taisīt ķieģeļus un darīt visus lauku darbus. Apspiesti tie darīja viņiem visus darbus. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Viena no Bībelē aprakstītajām skarbajām, bet ikdienišķajām realitātēm bija verdzība. Pastāvēja vismaz 4 veidi, kā cilvēks varēja nokļūt verdzībā. Vispirms tas draudēja cilvēkiem, kuri piedzīvoja kādu postu, slimību, negadījumu, iekūvās parādos, vai jeb kādā citā veidā nokļuva nāves briesmās vai pazaudēja mājas un ģimeni. Senajā pasaulē palikt bez tuvinieku atbalsta nozīmēja visai drošu nāvi. Un tad vienīgā iespēja izdzīvot bija kļūt par vergu, labāk kā vergam dzīvot, nekā brīvam būt un mirt. Vēl par vergu varēja kļūt, ja kāda tauta uzvarēja otru tautu, un visu savu ienaidnieku nogalināšanas vietā izvēlējās ņemt viņus par vergiem. Arī te kļūt par vergu nozīmēja izdzīvot. Treškārt, dominējošais vairākums par vergiem pataisīja bēgļus vai citas neaizsargātas minoritātes. Un visbeidzot, ja tavs tēvs bija vergs, tad arī tu biji vergs. Tu mantoji no savu tēvu šo statusu un piederību. Tā bija tava identitāte. Tieši tas bija, kas notika ar Abrahāma pēctečiem vecā derībā. Jāzebs uzaicināja savus brāļus kā bēgļus uz Ēģiptu vai paglābt tos no bada. Lai nenomirtu badā, viņi kļuva par bēgļiem Ēģipta zemē, un sākuma attieksme pret viņiem bija laba. Kā nekā tie bija Jāzeba brāļi. Tie ir mūsu Jāzepa brāļi, teica Ēģiptieši, un sagaidīja bēgļus ar atklāstām rokām. Taču viņi tomēr bija un palika bēgļi. Un vienmēr padot iespējai nokļūt verdzībā, ja gadījumā ēģiptiešu labvēlīga attieksme mainītos. Un tā arī notika. Bēgļu tautai ēģiptiešu vidū kļūstot lielvākai un spēcīgākai, ēģiptiešiem kļuva bail, ka tie tos nepārmāc un nenostājas viņu ienaidnieku rindās, un ja nu gadījumā izceltos karš, tad mēs jau dzirdējām, kas būtu. Kā jūs manat, šis stāsts nebūtu nav mums svešs. Saliekot tajā pareizos vārdus un apzīmējumus, šis stāsts arī ir kā no mūsu laika ziņu portāliem.
Tikai vērts pamanīt, ka mēs riskējam nonākt eģiptiešu lomā, bet bēgļi paliek bēgļi, kā visos laikos. Lai vai kā, ebreji kļūpa ar eģiptiešu vargiem, otrā šķirs cilvēkiem, pret viņiem tika izvērsts genocīds, viņu jaundzimušie zēni tika nogalināti, iemesti Nīlā, dzīves atstāja tikai meitenes, kas nozīmē, ka nākamā paudzē vairs nebija neviena ebreja vīrieša, ar kurām tām aprecēties, un viņas kļūpa par eģiptiešu vīriešu seksa verdzinēm. Un nedzim vairs neviens tīrais ebrejs, tauta sajaucās ar eģiptiešiem. Un viss gāja uz galu. Kad rodas liela problēma, Bībelē bieži ir tā, ka Dievs sagatavo kādu cilvēku būt par Dieva partneri un līdzstrādnieku, kas palīdzēja šo problēmu risināt. Šajā gadījumā tas bija Mozus. Viņš bija viens no tiem jaundzimušajiem ebreju zēniem, kurus bija jāiemet Nīlā, taču viņa māte bija atjautīga un Nīlā iemeta grozu ar mazo Mozu. Un tam peldot leju pa upi, to atrada vienu no faraona meitām un izlēma to uzaudzināt. Varbūt viņa bija daudz cilvēciskāka nekā viņas tēvs, varbūt sirdī viņa bija dumpiniets un tādā veidā izpauda nepatika pret valdonīgo tēvu. Mazais zēns ieguva privilēģiju uzaugt faraona pilī, un tam visam vēl pa virsu paša Mozus māte tika aicināt viņam būt par aukli. Nu, pilnīgi neticams brīnums, izklausās pēc pasakas. Mozum bija jābūt bezgalvaimīgam un pateicīgam, ka liktens bija pret viņu tik labvēlīgs. Un tā tas patiešām bija. Mozus bija laimīgs. Taču ne līdz galam. Tas, ka Mozus izdzīvoja, bija ļoti labi. Taču sliktā ziņa bija tā, ka viņš veidojās par cilvēku ar smagu identitātes krīzi. Vai arī viņa izcelsme bija ebrejiska, viņš uzauga eģiptiešu kultūrā. Līdz ar to viņa lielais jautājums bija, kurā pusē nostāties. Kad pienāca īstais brīdis, redzot to, ka viens eģiptiešu uzraugs sit ebreju vergu, Mozus izšķīrās nostāties ebreju pusē un nogalināja eģiptiešu uzraugu. Taču sev par brīnumu konstēja, ka netiek pasludināts par varoni un glābēju. Taisn otrādi, ebreji viņu nodeva. Un viņš kļūpa par outsideru un istumto no abām pusēm. Visu izraidīts un noliekts, neviena vairs nepieņemts, visu apsūdzēts un novādēts, viņš bēg no Ēģiptes un atroda patvērumu kādā tuksneša oāzē, Sīnai tuksnesī. Nostājies vajāto pusē, upuru pusē, un pats arī par tādu kļuvis. Mozum radās jaunu perspektīvu. Un kādā brīdī viņš aizstāvēja vienu sievieti pie vienas sakas, kur te uzplujās kvejojoši gani, nogādāja viņu mājās drošībā. Un viņas tēvs pateicībā par viņas glābšanu uzņēma Mozu pie sevis, un viņš iemīlējās izglābtajā meitenē, aprecēja to. Beidzot, viņš bija laimīgs. Un viņš var laimīgi dzīvot līdz mūža galam. Viņš ir atradis savu oāzi, taču ne līdz galam. Kad dzīve beidzot iekārtojusies, Mozus pieredz ko ļoti neparastu. Ēkšķi krūma, kas deg un nesadeg, un balsi no krūma, kas aicina viņu atgriezties Ēģiptē, konfrontēt faraonu ar izraeliešu apspiesto stāvokli un vadīt viņu ilgo un grūto iziešanu un izbēgšanu no verdzības. Pats Mozus jutās nevarīgs tik lielu misiju uzņemties, taču beigās saņēmās, kad viņam blakus nostājās viņa vecākais brālis Ārons. Un viņa tiešām gāja pie faraona ar vēsti, ka Dievs saka, atvaid manu tautu brīvībā. Ļauj manai tautai iet. Kā jau varēja prognozēt, faraons to noraidīja. Viņš atteicās un domāja, ka viss ir kārtībā, viņš ir uzvarējis, jo bija liels vīrs, viņa rokās viss var. Jo neviens faraons no laba prāta neļauj nevienam kļūt brīvākam kā iepriekš. Un kur nu vēl aiziet no viņa kontrols pavisam? Ja faraons to ļautu, viņam pašam gals. Kurš pēc tam viņu cienīs kā faraonu? Tāpēc visi faraoni, diktatori un ģenerālsekretāri nekad neko negrib izlaist no savām rokām. Jo vairāk par visu faraoni negrib neko mainīt pastāvošā kārtībā.
Vergiem ir jāpaliek savās vietās, sievietēm savās vietās, bēgļiem savās vietās. Patiesībā katrs, kurš negrib neko mainīt pastāvošā iekārtā, nes sevī šo faraonu līdzību. Sistēmas, kas nevēlas mainīties simbols, ir vecās derības Ēģipte. Sistēmām, kuras atsakās dot cilvēkiem vienādas iespējas un brīvību izvēlēties, Dievs saka, vaid manu tautu brīvībā. Taču gan toreiz, gan tagad šīs sistēmas ietiepjas. Kā lasam, Dievs sūta faraonam dažādas mocības. Tās ir uzvaru piedzīvojušo sistēmu mocības. Jo apspiest citus, padarīt par vergiem citus, šķiet bieži vieglākais ceļš uz bagātību, ietekmi, varu un labklājību, taču par šādu bagātību, ietekmi, varu un labklājību ir jāmaksā augsta cena. Un beidzot cena kļūst tik augsta, ka faraons padodas, un vergi var doties brīvībā. Nu, laime ir pilnīga. Mozus ir laimīgs, un tauta ir laimīga. Taču ne līdz galam. Izrādās faraonam padomāja rezerves plāns. Viņš sūta vergiem pakaļ savu armiju un grib vestos atpakaļ verdzībā ar varu. Drīz vien izbēgušie vergi ir iedzīts trupceļā, niedri jūras malā, un piepeši jūras ūdeņu pašķiras. Vergi var iziet cauri jūrai savām kājām, bet, kad tiem pakaļ metas faraona armija, ūdeņi atkal sakļaujas. Un viss. Ir daudz Bībeles vietas, kurās aprakstītie notikumi vēsturiski patiesi. Taču ne visas. Ne visu Bībelē mēs drīkstam uztvert burtiski. Bet viss mums ir jāuztver nopietni. Daudz, kas no Bībeles stāstiem ir stāstu un mīti. Un te, pirms mēs tos pazeminam kā tādus iedomātus un mazāk patiesus, ir jāatcerās Kārenas Armstrongas teiktais, ka šīs neburtiski uztveramās Bībeles vietas runā par notikumiem, kas vai gan nav iespējami, vai iespējams, ka nav iespējami, tomēr, un tas ir pats svarīgākais, patiesībā notiek visu laiku. Vēsturiskie notikumi reiz notikuši, un mēs par tiem lasam. Bet tie, kas nav iespējami vēsturiski, tie ir notikumi, kas notiek visu laiku. Un tā arī šis par izraeliešu iziešanu caur jūrai sausām kājām. Nu, bet vai kā? Beidzot stāstam pienākušas laimīgas beigas. Armija pa galam, verga brīvībā, jūras otrā krastā, Mozus laimīgs un tauta laimīga. Taču ne līdz galam. Jo Bībelē mēs neatrodam 3 minūšu garu stāstus ar laimīgām beigām, tāpat kā dzīvē. Nav tādu stāstu. Jo šādu stāstu paredz parasti uzvarētājs un uzvarētos. Armija pa galam verga brīvībā. Un ziniet, jau uz skatuves parādās kāda 3 minūšu gara lieta ar laimīgām beigām, varam būt droši, vai arī laime pilnīga, nekam nederīga. Jo tai nav nekāda sakara ar to laimi un to pilnību, par kuru runā evaņģēlijs. Vēsts, kas cilvēkus nevis sašķeļ un sanaido, bet izlīdzina un samierina. Veidodama kopienu, kurā ik viens tiek cienīts, un ik viens ir uzmanības vērts, un kur beigu beigās nav nekādas pozicionēšanās un nostāšanās vienam pret otru, ierakumi vai autoritīvu pasludināt tiesas spriedumu. Bībeles stāst, tāpat kā dzīves un mūžīgās dzīvības stāst, ir pavisam citādi. Evaņģēlija pasludināšana nebeidzas pēc 3 minūtēm, kad visi ar varu ir kristīti, bet pavisam citādi. Iziešana no verdzības bija tikai pats sākums ceļam, kurā meklējot Dievu klātbūtni, izbēgušie vergi sastapās ar savām bailēm, jaunajām problēmām, tik ar tām galā, atrada jaunas risinājumus un veidus, kā pastāvēt jauno izaicinājumu priekšā. Un jūs zinat, ka šis stāsts ir visas Bībeles centrs, kas vēstī, ka Dievs ir nevis vergturu, bet vergu pusē. Dievs nevis atbalsta kādu netaisnu status quo, bet darbojas, lai to grautu un irdinātu labākas nākotnes vārdā. Šis graujošais, sistēmas izkustinošais,
cilvēkus atbrīvojošais spēks arī ir Dievs. Un Jēzus bija viens no šo vergu pēctečiem, un viņa ieskatu un personība veidojās pieminot šo izbēgšanu no verdzības, kur ebreji katru gadu svinēja paskā svētkos. Tie bija svētki par godu izbēgšanai no verdzības, un ziniet, svētais vakarēdienas, kuru mēs saņemam katrā dievkalpojumā, arī tāds ir. Kā šo svētku piepildījums un turpinājums, svinot izbēgšanu no verdzības. Pasaules svētki bija zīme, ka mēs nevis piederam kopībai, kura paverdzina citus, bet gan kopībai, kura meklē brīvību un atrodas ceļā no verdzības uz brīvību. Un katru reizi, kad mēs piedalāmies šajā mīlestā, mēs patiesībā atkārtojam Mozus un Jēzus izvēli būt kopā ar Dievu centienos būt brīviem un darīt brīvus citus. Dzīvot patiesu dzīvi, dzīvot mūžīgo dzīvību. To, ko apustuls, kā dzirdējām, izsaka vārdos – brīvība, dzīve garā, atsvabināšana, dzīve Kristū. Patiesībā, ejot pie svētā vakarēdiena, tā ir izvēle par labu dzīves kvalitātei, intensitātei, jēgpilnībai, nozīmei, dziļumam. Tā ir izvēle par labu tam pavedienam, kas vijas cauri visai Bībelei, par labu Dieva iniciētai kustībai pretī patiesākai un jēgpilnākai dzīvei. Tā ir izvēle par ceļu, kas aizved tuksnesī. Tā ir izvēle par labu ceļam, kas rodas pa to staigājot. Es domāju, ka mums nav grūti identificēties ar šo stāstu par vergu izbēgšanu brīvībā, jo mēs jau katrs sevi apzināmies līdzīgā ceļā. Personiskā līmenī mēs vienmēr ilgojamies tikt atbrīvot no bailēm, atkarībām, savām kādām rakstur īpašībām, agresivitātes, pārmērīgām raizēm, mazvērtības, kontrolēšanas. Mēs vēlamies būt brīvāki no saviem dziļumgrēkiem un kaislībām. Arī sociālajā līmenī mūsdienu faraonu, ekonomikas versijās mēs ilgojamies būt brīvākiem, darīt to, ko mēs vēlamies paši darīt, un kad to vēlamies. Nevis būt tik atkarīgiem no darba, ko darām citu labā, bieži no agra rīta līdz vēlam vakaram, kas nereti patiešām rada sajūti, kā mēs būtu kādas sistēmas vergi. Kādas sistēmas, kurai ir vajadzīgs mūsu laiks un enerģija, un mūsu ieguldījums un prasmes, bet kurai mēs paši kā cilvēki nemaz neliekamies interesanti. Jo, jūs zināt, tik daudz no mums ceļas rīta agrumā un ķeras pie darba, kas ir svarīgs nevis mums, bet kādiem citiem, lai mēs to darītu. Vai arī, lai piepildītu mūsu iekšējo verkturu vēlmes, to, kas mūsos, kas mūs ir paņēmis mankārību vai vēlmes būt kaut kam, vai kaut ko sasniegt vai piepildīt savas iekšējās ilgas, būt čakviem, būt labiem vai citu atzītiem. Jā, arī mēs varbūt neesam nevienu cilvēku vergi, bet iekšēji mēs tādi esam visi. Un tāpēc stāsts par atbrīvošanos un mūžīgo dzīvību, stāsts par patiesu un autentisku dzīvi nebūt nav galā. Tas nav 3 minūšu un pat ne 3 gadu, bet gan patiesībā visas dzīves stāsts un ceļš. Un varbūt tā realitāte ir, ka mēs tikai tagad sākam apzināties savas verdzības un tikai tagad sākam saklausīt balsi no ēršķa krūma, kas aicina mūs doties citā virzienā. Un evaņģēlijs ir tā labā vēsts, ka šāda dzīve, šāda patiesa, pamodināta, jēgpilna, harmoniska dzīve ir iespējama. Mēs esam viņu ieraudzījuši Jēzū, un šī dzīve ir sākus mūs pievilkt, tā mūs magnetizē, tā ir sākus vadīt mūsu pašu mūžīgās dzīvības ceļā. Taču šis ceļš nav taisns, tas ir līkumains, kā labirints, kā ebreju tautas kvejojuma ceļš tuksnesī, tas vijās cauri daudzām mūsu diskomforta zonām, tur, kur piedzīvojam trūkums, kur piedzīvojam ciešanas, piepūles, kavēkļus.
Tieši ejot cauri mūsu pelēkajām zonām, kurās nejūtamies labi, arī veidojās mūsu patiesā identitāte. Tur, kur mēs nevis no kaut kā izvairamies vai izdzīvot, bet kur ejam iekšā, kāpjam augšā, ejam cauri vai dzīvot, tur veidojas jaunais cilvēks. Gaužoties par karsto tuksnešu sauli un indīgajām čūskām, romantizējot pagātni un sabiedzinot krāsas tagadnei, apzinoties, ka ceļš uz priekšu ir grūts, bet atgriešanās postoša, tas ir tas ceļš, ko mēs redzam cauri tuksnesim. Ceļš, kas notiek vienmēr, un tā ir tā nopietnākā Bībeles vēsts. Un mēs atceramies šos notikumus nevis tāpēc, ka viņi reiz notika, bet tāpēc, ka tie notiek ar mums tagad. Tikai mēs to nevienmēr apzināmies. Un mēs esam šajā ceļā. Mūsu sabiedrība ir, un mūsu baznīca ir. Izbēgušie vergi tuksnesī tika baroti ar noslēpumainu ēdienu vārdā manna, kas katru rītu nāca no debesīm. Un šis vārds, lai arī asociējās ar mums labi zināmo balto pulveri, no kura it īpaši mūsu socialistiskajā bērnībā taisīja mannas putru, tomēr pats vārds manna ebrejiski nozīmē, kas tas ir. Tas ir nedaudz komiski, ka viņi ēda katru dienu kaut ko, kas saucās, kas tas ir. Tas izklausās pēc bērnības spēles vai mīklas. Kas tas ir, kas mums ir ikdienas nepieciešams, lai mēs dzīvotu labas dzīves, kas ved būs no verdzības pretī brīvībai, kas tas ir, kas mums var palīdzēt iet šo ceļu pretī labai dzīvei, par ko runā Dievs, par ko runāja Dievs, kad viņš radīja šo pasauli. Un mēs zinām, ka tuksnesī vergi saņēma zināmas norādījumus, orientierus, vadlīnijas, kuras mēs šodien saucam par baušļiem. Un lai arī kopā ar bagāto jauneku mēs bieži apgalvojam, ka to zinām un esam turējuši jau kopš bērnības, tomēr šodien noslēgumā kaut vēlreiz tos tikai pieminēsim, jo bez tiem nav iespējams ceļš uz priekšu. Par ko runā baušļi? Vispirms par to, ka Dievs ir brīvības Dievs. Viņš ved mūs ārā no verdzības, no kalpošanas sistēmām. Viņš vada mūs pretī dzīvei, kurā vissvarīgākais ir cilvēks pats, viņa cieņa, viņa individualitāte, viņa paša uzskati, viņa vēlmes, ilgas, sapņi un izvēles. Dievs ved mūs dzīvē, kurā vissvarīgākais ir nevis kāds dievs vai faraons, bet cilvēks, viņa dvēsele, viņa sirds. Un Dievu nedrīkst reducēt līdz manipulējumam elkam, līdz kaut kam, kas ir taisīts mūsu rokām, no koka vai akmens, vai taisīts ar mūsu prātu, no vārdiem un rituāliem, un jebkurā gadījumā Dievu ir aizliegts pārtaisīt par to, kura vārdā cilvēki tiek paverdzināti un iznīcināti, ne tikai ķermeniski, bet arī viņu cieņa, gods, vērtība, līdzvērtība. Dievu ir aizliegts izmantot vai īstenot mūsu darba kārtības. Un ja mēs godinam Dievu, kas izved mūs no verdzības, mums arī pašiem ir jāpārstāj kalpot laika verdzībai. Proti jāatmet vecais 24 stundas reiz 7 dienas verdziskās strādāšanas modelis. Jo saprotiet, ka brīvdienas un atvaļinājumi ir Dieva pavēle. Labi to dzirdēt, vai ne? Un verdzība ir arī vergošana sev, kad skatāmies tikai uz sevi. Un tāpēc Dievs aicina mūs atstāt fokusēšanos uz sevi un cienīt un godāt vecākus, cilvēkus, no kuriem mēs nākam, iepriekšējās paudzes. Dievs pavēl nenogalināt un nebūt vardarbīgiem pret citiem, tai skaitā nenodot attiecības, neatņemt otram to, kas tam pieder, nemelot par otru cilvēku. Un visbeidzot, ja tu patiešām vēlies atteikties no vecā verdzības gara, ir kaut kas jādara ar verdzības saknēm, ar mūsu aukām. Neļaut vai tavas aukas nosaka, ko tu dari un kā tu dzīvo, jo tevi vada Dievs, nevis tavas aukas, iekārs un gribēšanas. Atcerieties, ka 10 mocības palīdzēja cilvēkiem izkļūt laukā no verdzības. Jo no verdzības neviens neizkļūst laukā tāpat. Ir jāsasniedz noteikta izmocītības, izmisuma,
nespējis izturēt pakāpi vai beidzot izšķirtos doties ceļā. Un visbiežāk šīs mocības izcieš nevis kādi citi, bet tie faraoni, kas mūsos. Viņi tiek piespiesti pie sienas. Vienā brīdī diskomforts kļūst neizturams, un mēs esam gatavi iet. Taču tad, kad esam brīvi, 10 baušļi ir tie, kas palīdz no mums laukā izkļūt verdzībai un tās garam. 10 baušļi palīdz no mums laukā izkļūt verdzībai. Un Jēzu mēs beidzot ieraugam mērķi, to cilvēku, kas ir patiesi brīvs, pilnīgs, līdz galam laimīgs, taču ne tā, kā mēs bijām iedomājušies. Mums likās, mēs ejam pretī zemē, kur piens un medus tek, bet izrādās, mēs ejam pretī sev, pretī cilvēkam, kurā mājo mūžīga dzīvība. Ciešanas, grūtības un vajāšanas mūs padara vai nu aizvainotāks vai labākus. Pārbaudījumi mūs vai nu savauž vai palīdz izrauties uz priekšu. Mums visiem piemīt tendence atgriezties atpakaļ, taču spriedzēs ar padošanos un izvaušanos mēs tiekam uzturēt ar neizskaidrojumu spēku avot ar mannu, kas tas ir, un negaidītu veldzi pavasari tūkstneša vidū. Un tikai virzoties uz priekšu mēs pamanām, ka kļūstam dzīvāki, patiesāki, īstāki, lielāki, savās un citu acīs. Nedomāsim, ka šis ceļš var būt īsāks nekā tas ir. Šo ceļu nevar noiet tikai vēloties, tikai činkstot vai par to runājot. Tas ceļš rodas ejot, dienu pēc dienas, soli pa solim, piepūlu pēc piepūlus. Senajā pasaulē kļūt par vergu bieži nozīmēja izdzīvot. Tā bija vienīgā iespēja, kā palikt dzīvam. Nevar noliegt, ka tāda bieži arī mūsdienu pasaules alternatīva. Ja vēlies izdzīvot, tev ir jākļūst par vienas vai citas sistēmas vergu. Un tomēr Bībele stāsta par kādām citām ilgām. Nevis ilgām izdzīvot, bet dzīvot. Ne tikai eksistēt, bet dzīvot pa īstam. Dažkārt kristietība un baznīca ir apvams sapratusi savu uzdevumu un mācījusi cilvēkus, kā būt labākiem un pareizākiem vergiem, taču tās uzdevums ir vest cilvēks brīvībā. Jā, dažkārt nav iespējams kādas sistēmas izkustināt tik ātri, kā mēs to vēlamies. Taču pat tad, kad nekļūstam brīvi ārēji, evaņģēlijs aicina mums atvērt durvis, lai verdzība varētu atstāt mūsu. Mēs varam ļaut Dievam izmēst no mums šo veco raugu un sākt dzīvot, staigāt gaismā un tā Kunga garā. Un tikai tad mēs sajūtam, ko nozīmē būt patiesi laimīgiem, līdz galam laimīgiem. Kaut apdraudējumos, kaut grūtībās, kaut neziņā par rītdienu, kaut zem kādām varām un spēkiem, bet laimīgiem. Būt dzīviem, justies dzīviem un sajust dzīvību sev apkārt. Just tuvojamies pavasari. Āmen.